Re, viss ēters ir te! Valdošās koalīcijas politiķi vēl šajās dienās turpina darbu. Pie nākamā gada valsts budžeta veidošanas un veselības aprūpa budžeta veidošanas procesā tiek izcelta kā svarīga, bet ne kā pati galvenā prioritāte. Vakar veselības ministre Līga Mendelsone tikās ar Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrības vadību, lai apspriestu veselības nozares problēmas un veidus, kā tās risināt. Uz sarunu mums turpmākajās minūtēs pievienojas arotbiedrības priekšsēdētājs Valdis Keris. Labrīt. Labrīt. Ja nu iesāksim sarunu ar vakardienas jūsu sarunātāju veselības jauno nozares ministru Līgu Mendelsone, kā noritēja šī tikšanās vai sarunas bija konstruktīvas ar tādu vienotu redzējumu par problēmām un kā veidiem, kā tās risināt? Jā, tieši tā, sarunas bija konstruktīvas un vienojāmies par vairākām būtiskām lietām. Proti ir patiešām kopīgi jāstrādā pie tā, lai topošais valdības rīcības plāns un arī topošais šī gada budžets, un ne tikai šī gada, bet arī vidēja termiņa, proti turpmāko 3 gadu budžets, nodrošinātu būtisku finansējumu pieaugumu veselības aprūpei un būtisku darba samaksas pieaugumu nozares darbiniekiem. Par kādu summu, ja jūs sakat būtiski, mēs runājam, vai par kādiem procentiem? Vispirms mums būtu jāmēģina izlīdzināties ar mūsu ziemeļu un dienvidu kaimiņiem veselības aprūpes finansēšanas ziņā. Tas nozīmē apmēram 1% no iekšzemes koprodukta, jeb aptuveni 390 miljonus eiro papildus nozarei, un jo ātrāk, jo labāk. Attiecībā par darba samaksas pieaugumu būtu nepieciešams 3 gadu periodā par aptuveni 20% gadā, tā kā tas tika jau darīts, vēlreiz palielināt vidējo darba samaksas nozarei. Ko ministri teica, vai tas ir reāli? Ministri teica, ka pie tā noteikti ir jāstrādā, taču viņi arī nebūvēja gaisa pilis, un arī šinī ziņā mums domas sakrita, to būs grūti panākt, ņemot vērā dažādas faktorus, taču to ir noteikti jācenšas izdarīt, jo tas nenoliedzami ir mūsu sabiedrības interesēs. Ja nu skaidrs, ka katra nozara arī cīnīsies par savu finansējumu savai nozarei, bet mediji vakar ziņoja, ka vakardienas tikšanās laikā ir panākta vienošanās, ka jaunais mediķu atalgojuma modelis šogad vēl netiks ieviests, kas faktiski iepriekšējā valdībā jau bija apstiprināts, ka tiks ieviests. Kadēļ tā? Vispirms jau jāsaka, ka arī valdības deklarācija neparedz jaunā modeļa ieviešanu, un acīm redzot, tā nav nejaušība. Es gribu teikt, ka pēdējā Saeimas sociālo un darba lietu komisijas sēdē septembrī, kas bija tieši pirms modeļa apstiprināšanas valdībā, vairs neviena nozares organizācija, ne ārstu biedrība, ne jauno ārstu asociācija neteica nevienu vārdu šī modeļa atbalstam. Un tad, kad valdība par katru cenu tomēr bija panākusi, ka tas modelis tiek izmisīgā kārtā vienā no pēdējām valdības sēdēm apstiprināts, tad tur vairs nebija palikusi ne konkrētība par algām, ne taisnīgums un tā tālāk. Nu, bet ko šobrīd gaida arotbiedrība, tādu veselu, gatavu, ideālu jaunā atalgojuma modeli, vai tomēr var arī to ieviest un tad papildināt ar laiku? Arotbiedrība ir saka, ka ir no visu tā ieguldītā darba, kas tika izdarīts, jo daudz cilvēku, kas strādā pie modeļa ieviešanas, protams, gribēja to labāko, viņi gribēja uzlabot darba samaksas sistēmu. Tad, lūk, ir jāpaņem to labāko, ko ir iespējams paņemt. Ir jāņem vērā tas, ka šobrīd ir spēkā 2 ministra kabineta rīkojumi par darba samaksas uzlabošanu nozares darbiniekiem šī gada laikā. Jāsaliek kopā, jāapskatās, kas ir izmantojams, kas varbūt ir novecojis, kas ir pilnveidojams, bet lai to izdarītu, ir jāizveido atbilstoši labai pārvaldības praksei darba grupu ar protokolētu darbu ar atgriezenisko saiti, kura tad strādājot iespējami drīzā laikā nonāk pie konkrētiem secinājumiem, kurus gan tad jau var ieviest. Kas šo darba grupu veidos? Veselības ministrija, protams. Un vakar arī bija tādas apsolījumas no ministrijas puses? Jā, tieši tā. Vai jums ir zināms, kādēļ tāda pozīcijas maiņa no jūsu kolēģa organizāciju puses, jo iepriekš diezgan stingri vismaz publiskajā runā aizstāvēja jauno modeli? Kā jau teicu, jo ilgāk kolēģi ar šo jaunā modeļa projektu saskārās, jo vairāk viņiem tapa skaidrs, ka tas acīm redzot patiešām ir veidots kā aizsegs valdības solījumu nepildīšanai attiecībā uz mediķu atalgojumu palielināšanu. Lai atceramies to, kā netika izpildīts tas, kas ir rakstīts veselības aprūpes finansēšanas likumā,
Un tanī pašā laikā, dzīve skaidri parāda, kas ir kas. Mēs runājām arī ar to ārstniecības iestāžu vadībām, kurās notika šī te modeļa pilotēšana, tā saucamā. Un, diemžēl, secinājumi nebija tie labākie. Dzīve ir dzīve, to nevar apiet, un nu, līdz ar to mēs arī centīsimies to uzlabot citādā veidā. Bet tas būtiskais jautājums, kas pilnīgi noteikti uztrauc daudz ārstus, vēl vairāk māsiņas, māsu palīgus, visu medicīnisko personālu. Kas šogad īsti ar tam algām notiks? Inflācija joprojām ir ļoti augsta. Jā, jums ir taisnība, un tāpēc ir valdībai skaidri un gaiši jāpasaka, ka šogad tiek nozars darbiniekiem paaugstināts atalgojums arotbiedrības ieskatā vismaz par 15%, pilnīgi noteikti paaugstinot solidāri visām kvalifikācijas un profesiju grupām. Un tad, kad mēs esam šo pamatu konkrētajam gadam zem kājām dabūjuši, tad var sākt veidot izaugsmes grafiku tālākajiem gadiem. Vai ir aprēķināts, cik daudz naudas būtu vajadzīgs, lai par 15% visiem palielinātu atalgu? Tas jau pieder pie veicamajiem darbiem, par ko mēs vakar vienojāmies. Viens, protams, ir algu jautājums nozarē strādājušiem, otrs ir cilvēku resursu trūkums, kas arī ir ilgstoši bijis šajā nozarē. Zinām, ka gada beigās neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests izsludināja ārkārtas situācijā dažādiem faktoriem, gan slimi darbinieki, gan tiešām arī tiek saņemts svētku laikā ļoti daudz zvanu no iedzīvotājiem, bet tas liek uzdot to jautājumu daudz plašāk. Ko darīt, kā piesaistīt cilvēkus šai nozarei? Vai arotbiedrība redz šobrīd tādus konkrētus soļus, kas ministrijai būtu veicami? Ļoti labs jautājums. Jums ir taisnība, konkrēti soļi ir jāspēr nekavējoties. Un pats galvenais pasākums ir adekvāta atalgojuma nodrošināšana. Tas ir Eiropas komisijas secinājums, tas ir Pasaules bankas secinājums par konkrēto problēmu. Latvijā tas nav arotbiedrības izdomāts. Mm-hmm. Mēs tikai sekojam šim te starptautiskajām atziņām. Bet vai tiešām tikai algu jautājums, vai tomēr kaut kas sistēmā? Ne, ar sistēmu viss ir kārtībā. Sistēma nodrošina to, ka palielinot valsts budžetā, tanī valsts budžeta daļā, kas nonāk veselības ministrijā tālākajai lietošanai, atalgojumam domāto summu atalgojums sasniedz darbinieks. To ir konstatējusi valsts kontrole, tas ir atzīmēts arī valdības apstiprinātajā sabiedrības veselības pamatnostātnēs 2021. 2027. Gadam, bet, protams, jebkurā sistēmā, tā skatā darba samaksas sistēmā, kaut kas vienmēr ir uzlabojums, jo Rīga jau nekad nav gatava, pie tā ir jāstrādā. Sarunas noslēgumā vēl par citu tematu vēlējāmies arī pajautāt ļoti saspringta situācija Rīgas Austrumu kliniskajā slimnīcā. Onkoloģijas centra ārsti stāv iepratīm slimnīcas vadībai un uzstājas to, ka dažādi tie plāni, kas ir paredzēti, ka tas varētu kaitēt pacientiem. Arotbiedrības komentārs par pašreizējo situāciju. Tas, protams, ir sarežģītāks jautājums. Jā, jums taisnība, tur nav runa tikai par algām. Tur, cik var noprast, ir arī citi strīdu sāboli. Bet, ja reiz tā situācija ir tik tālu samilzus, tad ir jāvaicā, ko darīja šīs slimnīcas padome, kurai būtībā bija jāpārauga situācija, kurai bija jākonsultē arī slimnīcas valdi, ja no gadījumā veidojās kaut kas līdzīgs tam, kas šobrīd ir, diemžēl, kā ugunskurs, kā ugunsgrēks jau faktiski nevis vairs kā ugunskurs uzliesmojas. Un tad ir jautājums, ko darīja līdzšinējā veselības ministrijas vadība, iepriekšējie divi veselības ministri, vai viņi uzraudzīja, kā darbojas slimnīcas padoma pienācīgā veidā. Jautājumi ir daudz. Un tas būtiskākais jautājums, vai netiek apdraudēta pacientu drošība un pacientu intereses? Vienmēr, kad notiek šāda spontāna protesta izlaušanās, to, diemžēl, pilnībā nevar izslēgt. Un tāpēc arotbiedrība protesti ir bijuši rūpīgi sagatavot, iespējami labi organizēti. Ne jau velti, mēs pagājušajā gadā rīkojām divus brīdinājumus.